Re! Viss ēters ir te! Daudz vietu Latvijā pašvaldību policisti patrulē ne tikai ar auto, bet arī ar velosipēdiem. Līdz ar pavasarīgajiem laikapstākļiem pašvaldību policisti jau devušies pirmajās velo patruļās. Ķiverē galvenais noteikums jā, ir jābūt galvā. Ja? Labi, jauku dienu! Valmieras novada pašvaldības policijas velo patruļu. RTV satiek aktīvās atpūtas parkā Valmierā. Inspektoras neslēpj, ka par iespēju šo darbu veikt arī šādi, ir ļoti apmierinātas un labprāt izmanto. Ar šiem riteņiem nenogurst, jo šie ir elektroriteņi. Un, piemēram, pirmdien arī bija gadījums, ka mēs dežurējām divas sievietes velo patruļā un braucot augšā pa Valmieras Gaujas tiltu. Mēs ļoti viegli uzmināmies un varēja just, ka cilvēki tāpat patīkam bija nošokēti, cik sievietes var viegli uzmīties kalnā augšā. Šī ir mana pirmā velo patruļa, taču jā. Pagaidām viss ir ļoti labi. Iepriekš esmu patrulējusi, pārvietojoties ar kājām. Es ieteiktu arī pārējiem kolēģiem šo izmantot iespēju un svaigs gaiss un silts laiks un sportiskas aktivitātes. Jā. No kopā 40 pašvaldības policijas darbiniekiem Valmierā aptuveni 10 ir izrādījuši interesi veikt dienesta pienākumus pārvietojoties ar velospēdu. Galvenā priekšrocība strādāt šādi esot tas, ka var nokļūt vietās, kur ar automašīnu nav iespējams piebraukt. Tas arī ir iemesls, kādēļ nu jau pirms vairākiem gadiem šādas velo patruļas izveidotas arī Kuldīgā, Smiltenē un Rīgā. Ja no lietas vai no ļoti karsts, tad velo patruļi brauc reizi dienā. Viņiem ir attiecīgi sadalīts maršruts, tātad vienu dienu tā varbūt pastaiga tā Kuldīgā, kas ir ļoti iecienīta un vairāk kilometru gara. Nereti tur tiek lietots alkohols, pastaigas ar suņiem un tā tālāk. Ir pagājuši 8 gadi un šobrīd ir tā, ka tos elektro velospēdus mēs izmantojam šeit vasaras sezonā. Kas ir attākos gadījumos vai varētu teikt īpašos gadījumos, vai tie ir kaut kādi? Svētki, ir zināmas vietas, kur kādi cilvēki ir sākuši vairāk atpūsties. Vasarā, tad, kad skolās ir brīvlaiki, tad attiecīgi vai šos darbiniekus, kuri pārējā periodā strādā pie skolām, tad iesaistām šajās velo patruļās. Noteicīgi pārsvarā jau šīs velo patruļas arī tiek piesaistītas parkiem, promenādēm vai kādām citām lielākām teritorijām, kur ar kājnieku patruļām droši vien varētu būt grūti visu šo teritoriju regulāri apsekot. Rīgas pašvaldības policija iecerējusi nākotnē izveidot arī tādu policistu patruļu, kuras darbinieki pārvietotos ar elektroskrējriteņiem. Šobrīd gan šīs idejas ieviešana apgrūtinot ielu kvalitāte. Santa Adamsone, Renis Žagariņš, Vidzemes televīzijas sadarbībā ar Skrundas televīziju.